Daugavpils centrā ir dzīvīga iela, kura stiepjas no dzelzceļa stacijas līdz pašai Daugavai. Dodoties nesteidzīgā pastaigā pa Rīgas ielu, abos tās sānos iespējams apskatīt greznās nāmu fasādes, lūkoties uz svētku krāšņiem rotājumiem, kā arī iepirkties un baudīt maltīti. Daugavpils skaistākajā ielā, Rīgas ielā, vienureizi mēnesī notiek gada tirgus, kuru iemīļojuši gan pilsētas iedzīvotāji, gan viesi. Vērsāmies pie iedzīvotājiem, lai uzzinātu, vai viņi nāk uz tirdziņu, kuras preces pērk un vai tādi pasākumi pilsētā ir vajadzīgi. Es jau sen neesmu apmeklējusi gada tirgu, bet man patīk, cilvēkiem patīk, lai rīko. Ja es saku, ja es trāpu tanī dienā pilsētā dabīgi, es viņu apmeklēju, bet tā es īpaši to iespringus neesmu. Ko varbūt tirdziņā vajadzētu pamainīt, lai jūs to apmeklētu biežāk? Tirgot siltus dzērienus ziemā, tas būtu vamulīgāk. Staigā tomēr vēs, un tā, būtu kaut ko nezinu, karsts vīnu vai bez alkohols, kaut ko siltu, kā kāvā, piemēram. Nu, rudenī pērkam ziedus, kiplokus, lai stādītu. Dažreiz gribas kādu mājas desu pamēģināt, maizīti, saldumus, ko vēl mēs varam vēlēties. Protams, tas ir labi. Cilvēki iziet ielās, sarunājas. Arī lauksaimniekiem labi, ir noiets, viņiem ir jāpalīdz. Pavasarī varētu biežāk, ziemā mēs mazāk staigājam, būs siltāk, būs vairāk aktuāli. Pērkam suvenīrus, cepures, arī gaļu, speķi un zivi, kaut ko interesantu. Karpu kūpinātu, medu, visu pērkam, ko atvet. Nē, nepietiek, gribētos biežāk, būtu labāk. Man personīgi, ja tieši man, tad es vēlētos ko mainīt. Gribētos bērniem vairāk piedāvājuma, interesantu kaut ko nopirkt, suvenīrus vairāk, jo nezin, kāpēc viss tāds vienāds sanāk. Skatos, neko nepērku, apbrīnoju pašdarbnieku darbus. Reizi mēnesī gada tirgus ir pilnībā pietiekami. Es pat nezinu, mani tas neinteresē. Ja ir kāds pasākums, tad gan garām paiet, painteresēsies, paskatīsies, ko cilvēki pārdot, ko interesantu ražo pie mums, konkrēti mūsu reģionā. Bet tā, uz pašu gada tirgu staigāt, neinteresanti. Jā, gada tirgu apmeklēju gandrīz vienmēr. Tas ir tāds labs pasākums. Pirmkārt, mums ir viss tā gandrīz bez ļaudīm. Kad ir gada tirgus, tad veselē prieks. Pozitīvi attiecos pret tirdziņu. Jauni pircēji, jauni pārdevēji. Produkti iespējams tirgu nav pieejami, bet te var atrast. Mēs parasti pērkam roku darinātus produktus. Vēl arī rotas lietas no dabīgajiem akmeņiem. Arī produktus dažreiz gaļu, saldumus bērniem. Jā, apmeklēju tirdziņu. Man ļoti patīk. It īpaši teļa gaļas desa. Cenas, protams, gribētos patīkamākas, bet apmeklētājiem tas ir interesants pasākums. Žēl, ka tagad daļa Rīgas ielas, tajā ir remontdarbi. Tirdziņš nav pa visu ielu, bet vienalga, ļoti interesants pasākums. Varbūt uz laukumu varētu šeit, kas ir, un tad vairāk varbūt tādas arī mūsu amatnieku darbiņus tirgot, ne tikai kaut kādas tādas ļoti sliktas kvalitātes lietas, mantas, šampūnus un visu pārējo, bet nu mūsējos izvīdīt. Parasti kaut ko garšīgu ēdamu vairāk tā, nu tādu skādījumus, kaut ko tādu diez vai, nu man jau redzamā tas adījumiem pietiek. Protams, kad ir gada tirgus, obligāti apmeklēju. Biežāk gada tirgus nevajag, pietiekami. Kad nestrādāju, tad apmeklēju gada tirgu. Dažreiz dāvanas pērku maz bērniem un bērniem. Pārtikas produktus pērkam gada tirgu, kad notiek tirgošana.